Izmantojot Daugavas upes pārceltuvi jau daudzus gadus, vietējie iedzīvotāji un tūristi no Jērsikas pagasta Līvānos uz Jēkabpils puses Dunavas pagastu un atpakaļ varēja nokļūt dažu minūšu laikā, nevis mērojot vairākus desmitus kilometru līdz tuvākajam tiltam. Šovasar Dunavas pārceltuve slēgta. Kāpēc tā stāsta Ausmas Prukta Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Unikālā Dunavas pārceltuve Līvāna un Jēkabpils novados darbojās teju 30 gadus, taču šovasar neparastais transporta līdzeklis izcelts Daugavas upes krastā. Katru gadu tā uzturēšanas izmaksas auga un bija arī vairāki citi iemesli, kādēļ saimnieks tomēr nolēma vienu no trīs šāda veida vēsturiskām Latvijas pārceltuvēm slēgt. Saimnieks Jānis Gulbis. Viņš bija, nu tā bija viņa sirds lieta, un viņš jau pensijas vecumā, un katru gadu bija tā, ka viņš atlika šo savu lēmumu un nodotu arodu kādam citam. Diemžēl ir tā, ka tas lēmumu gala punktu to tā kā noteica mūsu birokrātie. Viņu ir jāreģistrē, un tiklīdz viņu reģistrē, viņam jābūt pārbaudēm izietam. Noteikumiem pielāgojas un darbu Līvānu pusē vēl turpina Dignājas pārceltuve. Tā atrodas aptuveni 15 km attālumā no Dunavas, pagaidām gan lielāku darba apjomu neizjūt. Gaidām vēl ne, tāpēc, ka jau šogad tas lielais līmenis bija ūdens un mēs ar tikai maija beigās sākam. Arī šai pārceltuve ir jau vairāk nekā 30 gadi, un ja arī tos laiks pār tuvāko tiltu apkārt jābrauc aptuveni 60 km. Tagad pārceltuve ir vienīgais taisnākais un īsākais veids, kā nokļūt no Līvāniem uz Jēkabpils novada Dignāju. 5 minūtes kaut kur vidēji. No līmeņa atkarīgs. Ja liels ūdens, tur paiet 7-8 pavasarī, vasarā bišķi zem 5 minūtēm nokrīt. Nu, piepilsēts izmanto. Iegādāties, teiksim, preces degvielu, tur aptiekas laukos jau nekā nav. Nu, veikali tā, kas saka, pilsētā. Nu, ir tūrista braukā un, nu, teiksim, aizbrauca mašīna pēc grantus karjeru. Daudz brauc, jā, kājām, jā, mašīnām, jā, riteņiem. Izmanto. Vienīgi tas tur strādāja dienu un nakti. Mēs visi uzskatām Līvānas, tas ir ļoti nozīmīgi. Atšķirībā no Dignājas pārceltuves Dunavā tā darbojās visu diennakti, un pagaidām šis ir viens no lielākajiem trūkumiem pēc tās slēgšanas. Saimnieki gan cer, ka turpmāk pārceltuvi varēs pārdot un tā darbību atjaunos. Turklāt pārcēlājiem ir liela kultūrvēsturiskā nozīme. Senos laikos pa Daugavu pludināja kokmateriālus, medījumus, arī citu produkciju. Šīs amats un arots bija ļoti cienīts un tā kā bija nodots arī tā kā no paaudzes paaudzē. Pašvaldība risinājumus pagaidām neredz. Vienais kadra saka, tiltu nebūvēs par dārgu. Pārceltuju sezona sākas pēc paliem un noslēdzas, kad parādās pirmais ledus. Ausmas Prukta Kozuli, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.